Vārds tiek dots Irmas kundzei, lūdzu. Labdien. Man ir pat tāds īsts jautājums Tieslietu ministrijas pārstāvjiem. Ņemot vērā ārvalstu pieredzi, piemēram, Francijas pieredzi, tad, kad tiek ieviests šāds civilās reģistrācijas institūts, kurš ir līdzinās laulībai, bet nav gluži laulība, novērojumi rāda, ka absolūti lielākā daļa, kas viņi izmanto, ir nevis homoseksuālie pāri, bet heteroseksuālie pāri. Un tādējādi, man liekas, ka viens no centrālajiem jautājumiem, kas ir jāuzdod, ir, kādā veidā šis likums ietekmēs laulību. Ja? Tas nav par homoseksuāliem pāriem, tas ir, kā tas ietekmēs šo te pretējo dzimumu savienību un viņu bērnus. Ja? Un es gribu tomēr uzsvērt, ka pārresoru koordinācijas centrs vairākas reizes ir pasūtījuši pētījumus par kopdzīvi un par bērniem saistībā ar demogrāfiskajiem rādītājiem valstī, kas mums, kuru uzlabošana ir izvirzīta kā viena no mūsu absolūtajām prioritātēm. Un šeit to neviens neapšaubīs. Un šie pārresoru koordinācijas centru pētījumi, no kuriem pēdējais bija 2015. gadā, skaidri parāda, ka tieši atrašanās laulātības attiecībās starp abiem partneriem ir tas faktors, kurš būtiski ietekmē bērnu skaitu. Nu, proti, ja sieviete ir laulājusies ar vīrieti, tad ir ticamā, ka viņai būs otrs bērniņš, trešais bērniņš, varbūt arī ceturtais bērniņš. Un tas arī šajos dokumentos ir skaidrots, kāpēc sieviete jūtās drošāk. Ja? Partneri viens otram ir apsolījuši uzticību, palikšanu kopā, ja? Priekos un bēdā slimībā un veselībā. Ja? Un no tāda viedokļa, ja domājot no valstiskā viedokļa, nu, man šķiet, ka vajadzētu tomēr debatēt arī par šo jautājumu, kā šāds institūts ietekmēs to demogrāfiskos rādītājus, stabilitātes rādītājus, ja? un visas valsts attīstību šajā virzienā. Jo mēs koncentrējamies tieši uz homoseksuāliem pāriem, bet tā ir ārkārtīgi neliela daļa. Un piebildīšu arī, ka ne visas personas ar homoseksuālu dzīvesveidu vēlas izveidot šādas reģistrētas savienības.